Mans vārds ir Elita Ernestīna Kazaine. Es esmu personāla vadības eksperte, komandu un biznesa trenere. Šis ir darbs, kas apvieno manas zināšanas un prasmes, manu kaislību un aizrautību. Man ir iespēja vērot cilvēkus, sadzirdēt viņu problēmu un atrast tās cēloni. Es strādāju ar cilvēkiem, degu par cilvēkiem, mēs kopā meklējam risinājumu un es dodu viņiem iespēju domāt. Un tad es redzu, kā mainās viņa attieksme, parādās ticība un izveidojas komanda. Un tad cilvēki uzņemas atbildību par to, ko viņi dara. Mēs paši veidojam savu pasauli. Un tā sākas ar sevi un savu ģimeni. Turpinās draugos un darba vidē, rezonē sabiedrībā, līdz veidojas lielais apvienotais. Un tā ir mūsu Latvija. Bieži dzirdu, vai tad cilvēks parastais maz ko var mainīt? Un tad es jautāju, ko nozīmē cilvēks parastais? Mēs visi esam unikāli un mums visiem ir izvēle. Mums visiem ir izvēle palikt malā vai darīt. Šis ir ātro lēmumu un drosmīgo cilvēku laiks. Šis ir personīgās atbildības laiks. Saņemot piedāvājumu kandidēt Saeimas vēlēšanās, arī man ir izvēle. Un es esmu lepna, ka esmu tieši šajā sarakstā starp Latvijas spožākajiem prātiem un profesionālākajiem savas nozares pārstāvjiem.